Dziediniet San Jose dziesmu svētku saimi. Apsveic visus dalībniekus, skatītājus un rīkotājus, kas esat pulciešies ASV Rietumu krastā, 16. Rietumu krasta dziesmu svētkos San Jose, Kalifornijā. Apbrīnojama ir mūsu mazā pulciņa tautiešu griba un uzņēmība jau 16. Reizi rīkot šo lielo pasākumu. Mēs esam veidojuši mūsu svētkus vairāk kā 50 gadus, sekojot sen iedibinātājai dziesmu svētku tradīcijai. Esam bijuši sevišķi rosīgi, arī radot vairākus kā lielus, tā mazus dziesmu un dēļu jaundarbus. Tie ir skanējuši nevien mūsu svētkos, bet arī citos pasākumos Amerikā, Kanādā un pat Latvijā. Mēs jūtam dziļu gandarījumu par šiem mūsu panākumiem. Pirms pāris dienām klausījāmies vienu šādu jaundaru, lielisko izrādi, te nu mēs esam. Bet pie tā arī gribētu pielikt, te nu mēs būsim. Kamēr tautas garas un deksmi dzīvo mūsos, kamēr lati dziesmi vēl skan mūsu sirdīs un raids būs mūsu deju solis, te mēs būsim. Dziedot un dejojot kopā ar tēvzemes brāļiem un māsām, ne lai rādīties uz āru citiem, bet lai izpaust un izdzīvot to, kas ir dziļi iesēts mūsu sirdīs. Tauta, valoda un viņas bagātais tautiskais mantojums. Mas bija tēva novadiņš, bet diženi turējās. Lai mīlestība tautai Latvijai vada mūsu domas un darbus, līdz nākamai reizei, kad atkal pulcēsimies klusā okeāns piekrastē.
Jūsu.